Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Šis ir mūsu baznīcas jubilejas nedēļas svētdienas dievkalpojums. Mēs to iesāksim ar šīs svētdienas psalma vārdiem. Tev pretī, kungs, savu dvēseli ceļu. Mans dievs, tev uzticos, neliec man kaunā. Neļauj maniem naidniekiem smieties par mani. Neliec tos kaunā, kas cer uz tevi. Liec tos kaunā, kas teicas nodot. Savus ceļus, kungs, ierādi man. Savas takas man iemāci. Vadi mani savā patiesībā un māci mani, jo tu esi mans glābējs. Dievs, uz tevi es ceru augu dienu. Atceries savu žēlsirdību, kungs, un savu žēlstību, jo tās pastāv kopš mūžiem. Manas jaunības grēkus un vainas nepiemini, atceries mani ar žēlstību, jo tu, kungs, esi labs. Kungs ir mans gans. Man netrūks nekā. Saļās ganībās viņš mani gūda, pie rāmiem ūdeņiem viņš mani ved. Manu dvēseli atveldzē. Vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāves ieleju, ļauna nebīšos. Jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu sakvāji galdu manu naidnieku priekšā, ar eļļu tu svaidi man galvu, mans kauss pūst pāri. Patiesi, dāsnums un žēlstība mani pavadīs visu manu mūžu. Es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Gods vai ir tēvam un dēlam un svētajam garam. Kā bija sākumā, tā tagad ir un būs no mūžības uz mūžību. Āmen.
Svētīgs ir tas cilvēks, kuram grēki piedot un pārkāpumu apkvāt. Tāpēc arī mēs šajā brīdī sacīsim grēksūdzes lūgšanu. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Kungs apžēlojies, Kristu apžēlojies, Kungs apžēlojies. Un ja šī ir jūsu visu un katra patiesa grēksūdze, tad aplieciniet to pie sevis sacīdami. Jā. Tas Kungs to ir dzirdējis. Un kad nu jūs savus grēkus esiet nožēlojuši, ticībā stiprināti, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārdu kalps, sekodams Kristus pavēlēja, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu parādi jums ir atvaisti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Lūksim Dievu. Dievs Kungs, debesu Tēvs, mēs Tevi lūdzam, valdi mūs ar savu svēto garu, ka Tavus vārdus no visas sirds klausāmies un uzņemam, un tā svēti topam. Uz Jēzu Kristu, Tavu dēvu, vienīgi paļaujamies un savu cerību uz viņu liekam. Pēc Taviem vārdiem dzīvojam, sargāmies no visas apgrēcības, kamēr mūžīgi svēti būsim, caur Tavu mīļo dēvu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Un ieklausīsimies vienā no šīs svētdienas lasījumiem no Jesejas grāmatas. Jau dziedāšu manam mīļajam, manam mīļā dziesmu par viņa vīnedārzu. Manam mīļajam bija vīnedārs, leknā Kaungavā. Viņš to uzraka, akmeņus novasīja. Labiem vīnestādiem apstādīja. Vidū uzsvēja torni. Izcirta vīnspaidu, gaidīja, ka ienāksies vīnogas. Bet ienācās skābuves. Un tagad, Jeruzalemes iemītnieki un Jūdas vīri, spriediet tiesu starp mani un manu vīnedārzu. Ko vēl vai daru savam vīnedārzam, ko neesmu tam darījis? Es taču cerēju, ka ienāksies vīnogs, bet ienācās skābuves. Tagad nu ziniet, ko es darīšu savam vīnedārzam. Es tam noņemšu žogu vai izrīju. Noplēsīšu mūri vai izmīda. Par pūstažu pataisīšu, vairs to negriezīs ne cirps. Tur sviesies dzelkšķi un ērkšķi, un mākoņiem pavēlēšu nedot tam lietu. Pulku kunga vīnedārs ir Izraēla nams, un Jūdas vīri ir viņa priekastādi. Viņš gaidīja tiesu un še asinis, taisnību un še brēkšana. Tā kunga vārds. Sacīsim ticības apliecību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dievu vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no Jaunavas Marijas, cieti zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cilvēks no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svēto sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Tas kungs mans, man dāvā.
Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šajā svētdienā. Ieklausīsimies vārdos no Pāvila vēstules romiešiem 5. Nodaļas. Pāvils raksta. Tā nu starp mums ticībā attaisnotajiem un Dievu ir iestājies miers, caur mūsu kungu Jēzu Kristu. Caur viņu mēs ticībā esam mantojuši ceļu uz šo žēlstību, kurā mēs stāvam un lepojamies par cerību uz dievišķo godību. Bet ne par to vien mēs lepojamies. Mēs lepojamies arī ciešanās, zinādami, ka ciešanas rada izturību, izturība, uzticību Dievam cerību. Bet cerība nepamet kaunā, jo Dieva mīlestība caur Svēto Garu, kas mums dots, ir ievieta mūsu sirdīs. Tā Kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu cerības vārdu. Kad to dzirdot un uzklausot, Tu mūs uzrunā, Tu mums pieskaries, un Tu vei mūsos savu ticību, savu uzticēšanos, savu cerību. Jēzū Kristu mūsu Kungā. Āmen. Šīs svētdienas nosaukums, šīs svētdienas vārds ir atceries, jeb latīniski reminiscere. Tie ir vārdi no 25. Psalma, ko pirms brīža dzirdējām. Atceries savu žēlsirdību, Kungs, un savu žēlstību, jo tās pastāv kopš mūžiem. Šī ir atcerēšanās svētdiena. Tik ļoti iederīga mūsu baznīcas 130 gadu jubilejai. Mēs atceramies visu to ceļu, kas ir bijis pirms šeit nonācām mēs. Mēs atceramies to, ko esam piedzīvojuši šeit mēs, un mēs atceramies, cik šī vieta mūsu dzīvēm ir bijusi svarīga un ir svarīga. Kā tā ir mūsu dzīves ietekmējusi, pagriezusi, padziļinājusi, kā Dievs mums šeit ir uzrunājis. Sekot Kristum, ticēt, ienākt mūsu dzīvēs. Citur pasaulē šai svētdienai ir vēl viena pamatkrāsa, kā kādā savās prediķīrēs sacīja mūsu baznīcas mācītājs Jānis Birģels. Šajā atcerēšanās svētdienā daudz vietu pasaulē jau vairākus gadus īpaši aizlūdz par kristiešiem, kuri pasaulē tiek apdraudēti, vajāti, ierobežoti savas ticības dēļ. Arī Bībele atgādina, ka mums ir jāiestājās par līdzcilvēkiem, kuri mums līdzās cieš sāpes un piedzīvo bailes, kas tiek tramdīti, kurus piespiež bēguļot, dzīvot bailēs un melos. Atceramies kaut vai stāst par zelta teļu, kad izrēlieši to izveidoja no visām savām zeltvietām, lai viņiem būtu zelta vērsītes, ko pievūkt, par ko Dievs uz izrēliešiem tā saniknojās, ka vēlējās viņus visus sodīt un izdaldēt no zemes virsas. Astājot dzīvi tikai sev uzticīgo Mūzu. Taču te Mūzus neizmantoja iespēju sākt visu no balts laps, bet gan vai arī pats bija tik dusmīgs, ka pat izmet no rokām abas baušļu plāksnes, ka tas zelta vērsīts uzcelts, viņš tomēr iestājās par savas tautas piederīgajiem. Un Dievam teica, klau, atceries Abrahāmu, Īzāku, Jēkabu, atceries, apžēlojies. Piedod, labāk izdzēs mani no savas grāmatas nekā viņus. Vai arī kā apustuls Pāvils aizlūdza par pašu veidotajām draudzēm un vēstules filipiešiem pašā sākumā, kā viņš pateicās Dievam ikreiz, kad par šīm draudzēm atcerās, par visiem ar prieku aizlūgdams. Un arī mudināja cits tā rīkoties, kad vēlāk vēstules romiešiem noslēgumā aicināja pārējos nākt viņam palīgā aizlūkšanās, un tad viņš uzskaitīja tik daudzus, kuriem šāds atbalsts būtu nepieciešams. Draudze ir kas vairāk nekā mūsu draudze un mūsu baznīca. Mēs visi esam viena kopiena, viens organisms, kurā nedrīkstam atstāt neievērots tos, kuri jūtas apdraudēti un ievainoti, vai kas tas būtu. Lūkšanas par tiem mūsu vidū
mūsu visu vidū, kas piedzīvo briesmas un vajāšanas, ir ierakstīts mūsu ticības gēnos. To tik skaidri es atskārtu mūsu baznīcas dzimšanas dienā, šo trešdienu. Kad drīz vien pēc tam, kad baznīcas zvans bija iedimdinājis apkārtni, pieminot pirms 130 gadiem notikušo baznīcas iesvētīšanas dievkalpojumu pusdivos dienā, es devos uz bērnu svimnīcu kristīt kādu bērnu, kura dzīve iesākusies grūta slimības sēnā. Ejot cauri svimnīcas parkam, piepeši aptvēru, nu pat skanējušais baznīcas zvans būtu tukša skaņa pār nedzīviem mūriem, ja šai skaņai nenāktu līdzi mīlestības un iestāšanās vienam par otru, ne tikai vēsts, bet arī rīcība. Šis zvans ne tikai atcerējās, ne tikai zvanīja par godu kādiem reiz uzceltiem mūriem šiem, bet bija aizlūkšanas zvans, jo īpaši par šo mazo puisēnu, kurš kristībā apliecināts par Dievu bērnu un tagad kristīgai draudzei piederīgs, ir kļuvis viens no mums nezināmās nākotnes apdraudēts un vienlaikus Dieva sargāts un vests no paša dzīves sākuma. Mazais puisēns svimnīcā un tā lielā baznīca lejup gar sliedēm, tas piepeši kļuva kaut kas viens. Un ja mazais puisēns pieder kaut kam tik lielam un varenam, paliekošam un nesagraujamam, ko nekādas vētras un viļņi nevar izpostīt, tad tajā ir kāda cerība un apsolījums, kas tālu pārsniedz visu to, ko mēs katrs varam šim puisēnam apsolīt. Svimnīcā kristības notiek citādāk nekā baznīcā. Tur patiešām nav garu runu, bet daudz sarunu. Mēs sarunājamies uz gultas malas sēžot, un starp mums ir šis bērns. Viņš dzīvo savu dzīvi un klausās. To cilvēku aptverts, kur ir gatavi kaut ko darīt viņu labā, mīlēt un svētīt. Man, protams, ir grūti iztēloties, kā Pāvils dibināja savas draudzes. Bet trešdien, pie šī bērna esot uz viņu gultas malas sēžot, es iedomājos, ka, nu, tā arī tas sākās. Tur, kur mēs esam kopā, viens otrā klausamies, klusējam, neizpūstam garos skaidrojumos, kāpēc ir tā, kā ir un kāpēc nav savādāk. Kur var apraudāties un pasmaidīt, kur var vienkārši nolasīt dažas bībeles teikumus un pārējais vienkārši runā pats par sevi. Kur mēs tajā visā varam sajust Jēzus klātbūtni, arī viņa izmisumu un sāpes pie krusta, kad viņš saka, mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Tu esi tik tālu no manis ar savu palīdzību, nedzirdi manu saucienu vārdus. Saucu dienā, tu neatbildi, naktī, bet nerodi mieru. Esmu kā izliets ūdens, visi mani kalvi ir kā savausti, mana sirds manās miesās kā izkuss vasks. Un tad arī tur nekas cits nav iespējams un nav vajadzīgs. Un tomēr tur ir viss uz tās gultas malas. Tur dzimst kāda saita, tur sāk skanēt kaut kas neapkusināms, un no tā veidojas draudze. Tā viņa dzimst. Jā, pēc tam nāk superintendents un ļaužu pūļi, tiek uzcelts dievnams un iesvētīts, bet bez šāda sākuma kā trešdienas svimnīcā, te arī joprojām būtu tikai paaugsts pakalns vecās Daugavas malā. Dzimst kaut kas, kas var pastāvēt sāpēs, neziņā, briesmās un bēdās, kas ir kaut kas būtiskāks par tavu diagnozi. Dzimst kaut kas, kas ir būtiskāks par tavu slimību, par tavu likteni, par visiem ārējiem iekšējiem apstākļiem. Kaut kas tāds dzimst. Tas, kas palīdz mums dzīvot nevis aizmirstot, bet atceroties un apzinoties realitāti, briesmas, tums, ciešanas. Un ja tas mūsos ir dzimis, tad ciešanas rada izturību, izturība uzticību, uzticība cerību, bet cerība vienmēr mūs noved gal galā pie mīlestības uz visu lielo dzīves ceļu.
Tāpēc mūsu svētkiem baznīcas jubilejai pieder atcerēšanās. Tā ir cīņa ar aizmiršanu, kā sacīja Pauls Rikērs, cīņa ar amnēziju. Un reizē arī nostāšanās pret atriebību, jo nereti atcerās nevis vai izlīgtu, bet vai atriebtos. Mēs zinām, kā tas ir, ka netaisnības tiek pieminētas gadiem ilgi, un katra atcerēšanās rada jaunu netaisnīgumu. Bet ne tādas atcerēšanās svētdiena ir šī. Jo ir svarīgi ne tikai, ka mēs atceramies, bet arī kā mēs atceramies. Ar mīlestību vai naidu, ar mieru vai niknumu. 25. psalma autors saka, atceries žēlstību un žēlsirdību. Pēdējos 30 gadus mēs esam ļoti pieraduši pie zinām pacēlumu. Pie veiksmes, attīstības, nozīmīgumu, kas saistās ar tonikā un tam ir vārds. Nav grūti par šo laiku runāt kā par tādu, kurā žēlstība ir bijusi jūtama, redzama, piedzīvojama. Taču tā nav bijis vienmēr. Man ir jādomā par gados tik jauno mūsu draudzes mācītāju, mūsu draudzes pirmo mācītāju, Pēteru Paukšēnu. Mūsu baznīcas sētnieks 1945. Gadā atceras, viņam nabagam bija grūta dzīve. Viņš Latvijas būdams bija aprecējis sievu vācieti no smalkas ģimenes, pianistu vai kādu citu smalku mākslinieci. Viņa savu vīru saukus par Bauri un vienmēr bija saīgus. Daudz skrējus pa visādiem radu vakariem, bet vīru līdzi neņēmus. Viņš arī nav drīkstējis daudz staigāt pa mācītāju māju, vairāk uzturējies savās telpās kancelējā. Tur viņš arī atrasts 1897. Gada 7. Jūlijā nomiris pie krāsnes uz grīdas. Tuvinieki mājās nav bijuši. Pēc Paukšēna nāk mācīties Ežens Šejermans, pēc tautības vācietis. Kā cara valdībai neusticams, 1916. Gadā 60 gadu vecumā izsūtīts uz Sibīriju. Pēc atgriešanās 18. Gadā draudzei nokalpojis tikai pusgadu. Lielvinieku arestēts un pēc tam atrasts nošauts. Arī viņa dēls, tolaik 40 gadus vecais, Hermanis Lielvinieku nošauts, jo bijis Jurģu Muižas pārvaldnieks pie Jaunpils. Kad šeit ir mans arestēts, arī dievkalpojumi vairs nav notikuši divu mēnešu garumā. Kad Rīgu ieņēmis Vermonta karaspēks, baznīca atradusies fronts līnijā. Varat iedomāties. Baznīca ciet līdz pat novembra beigā. Draudzē apjukums, kalpojuši dažādi mācītāji. Tikai pusgadu pēc kara beigām sākušas par aptvert, kas izpostīts, kas zaudēts, kas palicis. Draudzē vien 160 cilvēku un sapostīt baznīcu. Otrā pasaules kara beigās brīvvalsts laikā draudzē kalpojušais mācītājs Jānis Birģels, smagi slims. Pēdējā valdes sēde ar viņu piedalīšanos notiek 44. Gada 22. Augustā, kad Rīgu jau skar krievu uzvedojumi. Birģels saņem atvaļinājumu, lai ārstētos ārzemēs, bet nekur ārpus Vācijas un tās okupētām teritorijām vairs izbraukt nevar. Pārceļas uz Kurzemi, kalpo vairākās draudzēs, 45. Gada martā neizvesuļojies mirst 54 gadu vecumā. Visvairāk posta arī padomu laikā. Ik pa brīdim baznīcā notiek ielaušanās puikas, pie baznīcas sienu spēlē futbolu, visi tvogas, visbeidzot ugunsgrēkā nodega altārs. Draudze ar katru gadu sarūk. Un tad man ir jādomā gan par tiem, kas nāca, gan arī par tiem, kas negribēja, nevarēja, neuzdrīkstējās vai pat neiedomājās nākt. Ticēt, tas nebija droši, moderni, mūsdienīgi. Tas negāja kopā ar to ikdienu, kurā vairums cilvēku to vajag dzīvoja, nepatiesībā un melos. Vaclavs Havels, čehu disidents, kādā savā esejā raksta par šo dzīvošanu melos. Varbūt tā ir arī mūsu paudzes lielākā apspiestība, kurai nebūtu neesam tikuši pāri.
Viņš runā par to, ka cilvēki dara to, kam paši netic. Un arī citi tam vairs netic. Havels stāsta vienu piemēru par dārzeņu veikalu pārdevēju, kuram logā jāizskar uzraksts, ka visu zemju proletāriešiem jāsavienojas. Ne viņš tam tic, ne garamgājēji. Bet tā ir jādara. Patiesībā tā ir ziņa pasaulē. Es esmu lojāls. Es esmu uzticams. Mani neaiztieciet. Taču tā ir dzīvošana melos. Tu dzīvo dzīvi, kurai netic. Tā vietā būtu jārunā patiesība un logā jāizliek uzraksts. Es baidos, ka mani saņems ciet. Taču tas būtu pārāk sāpīgi teikt to, kā ir. Tāpēc mēs izliekamies, dzīvojam melos. Mūsu baznīca pēdējos 30 gadus iezvanīja mācītāji, kuri 80. Gados iestājās par patiesīgumu baznīcā. Viens no viņiem, Modrs Pāt, kādā savās prediķī, 80. Gadu sākumā, vienā mācītāja konferencē, teica tā. Adventa priekšā stāvēdami. Vai ticam, ka kādas izmaiņas varētu notikt arī pie mums? Caharija pravietis, kas visu mūžu godīgi un uzticīgi kalpojas Dievam, nespēja vairs ticēt kādai izmaiņai. Priesteris, kas nespēja ticēt. Mūža vakars, galvenā cerība pēc dēla, nepiepildīta. Un nu jau nekas nevar vairs mainīties. Taču tad, kad priesteris netic, ka kaut kas varētu vēl viņu mūžu novakarēji mainīties, tad, ja priesteris nespēja vairs ticēt, ka pēc tik ilgiem gadiem varētu būt kādas pārmaiņas, agrāk vēl var būt, bet ne tagad, vec jau, viss taču jau pagājis tad, ja priesteris nespēja kādai pārmaiņai ticēt. Zīmīgi viņš paliek mēms. Priesteris, kas netic, mēms. Un tur tālāk mēs redzam pravieti, tas viņa dēls, sludinājis, runājis, taču nu cietumā. Arī viņa dzīve jau tuvu galam. Taču dzirdot par Kristus darbiem sūta pie viņa vēstnesi. Vai tu tas esi? Jeb citu mums būs gaidīt. Netic. Priesterība mēma. Pravietība cietumā. Advent laikā. Bet kas kāps tiku kalnā? Tad nu laikam tas trešais. Tas muļķis. Tas, kas spēj ticēt tad, kad priesterība mēma, kad pravietība cietumā. Tas, kas spēj ticēt, palikdams smieklīgs, ka tomēr vēl kaut kas var mainīties. Dieva dēls var pie manis atnākt. Tādi vārdi. Šī ir atcerēšanās svētdiena, un mēs atceramies, ka visam, ko atceramies, caurstrāvo žēlstība un žēlsirdība. Un cerība, kas ir daudz vairāk nekā tikai ilgas pēc brīvības un drošības, neziņas vai briesmu vidū, vai kāda miera noša ilūzija, ka kaut kad kaut kas būs labāk. Apustuls Pāvils vēstulē romiešiem runā par cilvēkiem, kuri piedzīvo briesmas savas ticības dēļ. Un šīs pieredzes mums nav svešas, nedz vēsturē, nedz šodienā. Arī šodien ticību apšauba, ticībai netic. Arī šodien ticībai vienā vai otrā brīdī labāk paklusēt. Ir vietas pasaulē, kur ticība tiek kriminalizēta un vajāta, kur sistēmas un varas to padara mēm. Taču nereti tās ir sistēmas un varas mūsos, nevis kaut kur ārpusē. Un tomēr, lai kā tas viss būtu? Viss, ko mēs pieredzam, stāv lielāk apvāršņu ietverts. Dieva lokā, kas ietver mūsu dzīvi, nāvi, augšām celšanos. Dievs ir kā apvārstis mums visapkārt. Gan tā līnija, kur debesis satiekās ar zemi, gan vislielais plašums, kas mūs apņem, skats, ko reti gan redzam, bet kas vienmēr ir. Cerība, kas vēstī, ka vēl nav atklājies, kas mēs būsim. Ticība ir skatīšanās Dieva apvārsnī, un šī skatīšanās kaut ko mūsos veido. Tāpēc Pāvilam cerība ir nevis fakts, bet process. Mēs mācamies.
kas rada cerību, kā rodas cerība. Tas vēl viss nav pabeigts un vienā dienā gatavs. Ciešanas, izturēšana, paļaušanās ir kā viens ar otru savijušie soļi bieži ļoti noberstām kājām. Kad iecerētais neizdodas, kad mūs piemeklē neveiksme, kad piedzīvojam vilšanos un kļūstam dusmīgu nikni un metam zemes pa gaisu, viss vainojot, tad padomāsim. Kāpēc visam vienmēr būtu jāizdodas? Bieži vien mēs pārāk saceramies un nereiķinamies ar realitāti un zaudējumu iespēju. Jo vairāk saceramies, jo vairāk pieveļamies. Un varbūt tā ir viena tā pati enerģija, kas iedvesmas pilns tāda vīna dārzu, bet pēc tam, ja vīnogas sanāk skābas, ar tādu pašu teiksmi visu izpost laukā. Ar to, ko radam, ar to ir iznīcinam. Bet ne par šādu cerību runā Pāvils, ne par šādu sacerēšanos. Kādreiz pievilt mīlestību pārvērš snaidā. Bet vai tiešām mīlestība var tā pārvērsties? Varbūt tomēr tā nav bijusi mīlestība. Varbūt tikai iemīlēšanās sevī vai sevi žēlošana. Kad uz kaut ko reaģējam ar naidu un atriebību, tad visbiežāk domājam tikai par sevi. Man tas ir nodarīts. Es visu izdarīju pareizi. Un tad ar man notika, kas notika. Šodienas lasījuma no Jesajas grāmatas pirmie vārdi vēstī, atcerieties, tas stāsts par to vīna dārzu, bet tie pirmie vārdi nevēstīja par vilšanos, vai par dusmām, vai par neveiksmi, un arī ne par sevis vainošanu, un ne par veltas atcerēšanos, ne par to niknumu un izpostīšanu. Bet kādi bija pirmie vārdi? Jau dziedāšu manam mīļajam, manam mīļā dziesmu par viņu vīna dārzu. Es nestrīdēšos, es nepierādīšu taisnību, es neanalizēšu izturēšanos, es nejautāšu, kas no tā viss ir iznācis, bet es dziedāšu viņam. Viņam, kuram ir noticis tā, kā ir noticis. Es būšu viņa pusē. Es aizdošu no bēdām mēmajam savu balsi. Es nevērtēšu viņa dusmas. Es neteikšu, vēl viņš rimstas un vienreiz beidz. Es dziedāšu viņam savu stāstu. Varbūt tas remdēs dusmas, palīdzēs sajusties saprastam un pieņemtam, patramdīs bailes, ļaus paskatīties uz sevi no malas, arī par sevi pasmieties. Vīna kalna stāstam Jesajas grāmatā ir ļoti pārsteidzoša uztakts. Tā iezvana ceļu, ko darīt ar sāpēm. Jo Dievs stāda vīna dārzu, nevis to posta. Tomēr, ja tu pats esi piedzīvojis postu, tad tā ir tikai tāda teorētiska atziņa. Arī Jesajam, kurš piedzīvojis savas zemes izpostīšanu, kad visapkārt ir izpostīts kā vīndars, kāpēc Dievs man to nodarīja? Slimība, nāve, posts, karš, pandēmija. Kāpēc? Vai Dievs ir dusmīgs uz mani? Vai viņam ir iemesli tā rīkoties? Ko tad darīt? Kā atbildēt? Jesaja raksta, es dziedāšu. Te nav daudz ko runāt, skaidrot, pierādīt. Es dziedāšu Dievam, kurš man šķiet dusmīgs uz mani. Es dziedāšu par vīna dārzu, no kur beigās neizaugs nekas. Pat tad, kad mums visapkārt viss ir kā tumsā un Dievs ir kā melns mākonis, mēs varam dziedāt un uzticēties, ka mīlestība ir stiprāka. Mēs varam dziedāt par, un mēs arī varam dziedāt pret. Beigu beigās arī dusmīga dziesma ir labāk nekā naida iedvesmot rīcību. Es varu savu sāpes, dusmas, niknumu, bezpalīdzīgu un visu enerģiju ielikt dziesmā. Varbūt mēs arī neesam liela dziedātāji. Mums labāk padotas kas cits. Taču dziedāt ir labāk nekā kašķēties un skaidroties, apmainīties pārmetumiem un pareizībām. Varbūt tāpēc šī draudze dzīvo. Tā īstajā brīdī zina, ko darīt. Es dzīvoju, jo es dziedāšu. Kad priesterība mēma
un pravietību cietumā es dziedāšu. Es aizvūkšu par. Āmen. Thank you.
Šajā brīdī arī mēs nākam Dievu priekšā mūsu aizlūgšanās. Dievu rokās liekot tos cilvēkus, kuri mums ir katram uzticēti. Droši vien arī jums ir tādi cilvēki. Tāds sarakstiņš katram. Un to mēs liksim Dievu rokās, aizlūgsim par viņiem. Bet arī par tiem, kas mums ir kā šodienas draudzē uzticēti, lai par viņiem aizlūgtu. Un tā mēs Dievu rokās veikam Dārtu, Lindu, Kristīni, Māru. Lūdzam par Eduārdu, par Henriku Dāvidu, par Rebeku. Lūdzam par Miķeli, Mārci, Inesi, Ilzi, Vanu un Kristaparu ģimeni. Mēs lūdzam par Sandru, Matīsu un Vauru. Un mēs arī pieminam mūžībā sauktos Luīzi Mētru, Arnaudu Skudru un mazo nedzīvi dzimušo Annu. Mūžīgo mieru kungs viņiem dod, mūžīgā gaisma, lai spīd viņu ceļā, lai dusmierā. Dievs saka, redzi, es visu daru jaunu. Āmen. Lūksim Dievu. Mīļais debesu Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo baznīcu un par šo draudzi. Mēs Tev pateicamies, ka tā pieder kādam daudz lielākam organismam, kopībai, kopienai, kas iet pāri visai pasaulē. Mēs pateicamies, ka mēs esam ne tikai mēs, bet mēs visi. Bet mēs pateicamies, ka ir šāda vieta, reiz celta, cilvēkiem, kas šeit nāk un iet, kas te pieder. Mēs Tev pateicamies, un mēs Tev lūdzam, vai šai baznīcai un šai draudzai sirdī vienmēr būtu tie vārdi, kurus jau šodien teicām. Tas kungs ir mans gans, man netrūks nekā. Zaļās ganībās viņš mani gūda, pie rāmiem ūdiņiem viņš mani ved, manu dvēseli atveldzē. Vada mani pa taisnības ceļiem sava vārda dēļ. Pat ja iešu pa nāvas ielveju, ļauna nebīšos, jo tu esi ar mani. Tavs zizlis un spieķis drošina mani. Tu saklāji gaudu manu naidnieku priekšā, ar eļu tu svaidi man galvu, man skaus pūst pāri. Patiesi dāsnums un žēlstība mani pavadīs, es pārnākšu kunga namā uz mūžu. Mīļais Dievs, mēs lūdzam, lai šie ir arī mūsu baznīcas un draudzes vārdi. Lai šajos vārdos skan mūsu draudzes ticība, paļāvība un zināšana par to, kas mēs esam un kur mēs ejam un kas ar mums notiek. Un kā mēs dzimstam, un kā mēs topam. Mēs Tavās rokās, kungs, liekam šo visu neaptveramo cilvēku pulku. Ne tikai tos, kurus mēs redzam senajā fotogrāfijā baznīcas iesvētīšanas dienā, bet visus šos daudzos tūkstošus, kuriem šī ir bijusi viņu draudze. Mēs Tev pateicamies par visiem, kas šeit kristīti un iesvētīti, par visiem, kas šeit valvāti, par visiem, kas no šejienas izvadīti. Mēs Tavās rokās liekam šos visus cilvēkus, kas cauri gadu desmitiem, jau otrajā gadu simtā ieejot, šeit nāk un paliek un iet un tad dodas mūžībā. Mēs Tavās rokās, kungs, liekam un pieminam mūsu draudzes mūžībā sauktos mācītājs, Pēteru Paukšēnu, Ēžēnu Šejermani, Jānu Birģevu, Vilu Augskalnu, Kāru Gailīti. Mēs arī aizlūdzam par mūsu baznīcas arhibīskapiem, gan šeit, gan trimdā reizi. Lūdzam par arhibīskapu Jānu. Tavās rokās liekam Kāru Gailīti un Arnaudu Vūsu.
Kāru Kundziņu, Ēriku Mesteru, Jānu Matuvi, Gustavu Tūru, Teodoru Grimbergu, Kāru Virbi. Mēs lūdzam, kungs, par visiem mācītājiem, kas šeit ir kalpojuši, kaut vai tikai vienu reizi. Mēs tev lūdzam par šo visu lielo ceļu. Un tomēr ticam, ka vai cik gara būtu mūsu pagātne, nākotne ir lielāka. Tā ir tavās rokās, tu mūs vedi. Un tāpēc mēs sevi tev uzticam un lūdzam vadi mūsu savā patiesībā, piedod mums mūsu apzinātos un neapzinātos grēkus, ņem mūsu savās rokās un ved mūs tā, kā tu vēlies. Tevi mēs sev uzticam. Caur tiem vārdiem, kuru sacīdam, mēs vēlreiz piedomājam un aizlūdzam par visiem, kas ir kādās grūtībās un bēdās, sāpēs un krīzēs. Caur tiem vārdiem, kurus tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top tavs vārds, vai nāk tava valstība, tavs prāts vai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieveda mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna. Jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas kungs Tevi svētī un Tevi pasargā. Tas kungs apgaismo savu vaigu pār Tevi un ir Tev žēlīgs. Tas kungs paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev mieru. Tagad un vienmēr. Mīļie draugi, mēs esam kopā atcerēšanās svētdienā, mēs atceramies, un es arī šajā brīdī gribu teikt paldies visiem, kas ir šo dievkalpojumu veidojuši, kas ir kalpojuši un darījuši par iespējumu, ka mēs varam to piedzīvot un redzēt. Paldies arī mūziķiem. Bet jau īpaši paldies jums par jūsu atbalstu, klātbūtni, aizlūkšanām, par jūsu atbalstu un arī ziedojumiem, jo pateicoties tam visam, mūsu draudzes darbs var turpināties arī šajos ierobežotajos apstākļos, kad dzīve mums liek meklēt jaunas risinājumus un jaunas piegājienas. Pēdējās pāris nedēļas pagāja darbojoties ap mūsu baznīcas jubilejas pasākumu, to jūs joprojām varat noskatīties YouTube kanālā. Ar nākamo nedēļu sākas jauns iesveicu mācības kurs. Nodarbības notiks otrdienās, pulksten 7:00 tiešsaistē. Arī tiešsaistes seminārs 20. martā iesvētāmajiem. Un kristības un iesveitības notiks 28. martā tiešsaistē un arī baznīcā, protams, klātienē. Savukārt 14. martā, pulksten 12:30 tiešsaistē mūsu draudzes kopsapulcs, arī draudzes padomas un revidenta vēlēšanas. Tas viss notiks tiešsaistē, bet interesantiem tie no jums, kas to vēlētos, būs iespēja arī veikt priekšbalsojumu klātienē, kas būs sestdien 13. martā, atnākot uz draudzes centru no 10. līdz 4. Jūs jau zinat, katru svētdienu šeit Lutera baznīcā svētā vakarēdiena dievkalpojums no 12.30 līdz 12.00, savukārt 11.00 tiešsaistes dievkalpojums no baznīcas, kuram mēs visi esam aicināti piesvaigties Tonkauna virtuālā telpā Zoom. Paldies jums visiem, lai jums šī ir jauka nedēļa, kurā mēs atceramies to visu, kas ar mums ir labs noticis. Visas savas svētības un visas žēlstības un visi eņģeļus, kas mums ir stāvējuši klāt. Ejiet ar mieru, kalpojiet tam kungam ar prieku, un atcerieties par visu pateicību Dievam. Āmen.
Thank you.